Nāšplēša dienas un Latvijas Republikas proklamēšanas gada dienas priešvakarā kopš 2008. Gada dažādās pilsētās visā valstī notiek militarizētā spēle rekonstrukcija jaunie Rīgas sargi atceries lāčplēšus. To organizē aizsardzības ministrija, Nacionālie bruņotie spēki un biedrība mēdija gids ar sponsoru un vietējo pašvaldību atbalstu ar mērķi audzināt jautni patriotisma garā. Pagājušā gadā sacensības pirmoreiz norisinājās Daugavpils cietokšņa teritorijā. Tad arī ar organizatoriem tika panākta vienošanās rīkot spēles Daugavpils 740. Jubilejas gadā. 3. Novembrī cietoksnī notika pusfināls, kurā piedalījās 19 labākās skolu komandas, no kurām 17 pārstāja pilsētu un 2 Daugavpils novadu, dalībnieku vecums no 14 līdz 19 gadiem. Viss novembris mūsu Daugavpilī ļoti patriotisks mēnesis, nu kā jau valsts svētki un arī citi pasākumi. Un apliecinājums ir arī jaunie Rīgas sargi, šī spēle, kas tiešām kļūst arvien populārāk. Spēle ir veltīta 1918. 1919. Gada notikumiem, tāpēc teorētiskajā daļā ir iekļauti jautājumi par Latvijas brīvības cīņu vēsturi šajā periodā. Sacensību programmā ietilpst arī orientēšanās, ierindas mācība, šaušana ar pneimatisko šautini, pārvietošanās slepus, pirmās palīdzības sniegšana un skrējiens atceries lāčplēšus. Komandas, kas uzvarēs pusfinālā, saņems balvas un ceļazīmes finālu, kurš norisināsies Daugavpils cietoksnī 20. Novembrī. Tajā piedalīsies arī pārējo 7 pusfināla spēļu labākās komandas. Līdz novembra vidum tās norisināsies Tukumā, Dobelē, Jelgavā, Gulbenē, Siguldā, Rīgā un Valmierā. Jauniešiem tas ir foršs piedzīvojums, būt šeit Daugavpils cietoksnī, kas ir ļoti tāda vēsturiska vieta un ļoti izteiksmīga vieta. Tas ir līdzīgi kā Liepājā karosta, tāpat šeit Daugavpils cietoksnī tāds mājas pamestās un viņiem šeit tā orientēšanās par šo apvidu un tie uzdevumi pildīšana šeit. Nu, man šeit paliek atmiņā kā labs iespaids vispār par Daugavpili un par to. Un arī viesmīlību uzņemšana, es varu kā viens no organizatoriem teikt, ka šeit viss sakārtots, viss forši un mums ir Jānis, kas ir šeit tāds cietoksņa pārvaldnieks, ļoti vienmēr viesmīlīgi sagaida un visu izstāst un piedāvā un tā. Vērienīgu patriotisku pasākumu jauniešiem latviešu karavīrs laikmeta griežos šonedēļ rīko Daugavpils pašvaldība sadarbībā ar biedrību Latvijas ģenerāļu klubs. 5. Novembrī notiks sadraudzības pasākums sporta bāzē Dzintariņš, taču notikumiem visbagātākā diena būs 6. Novembris. Šajā dienā norisināsies orientēšanās sacensības distance no vienības laukuma līdz cietoksnim, Latvijas ģenerāļu kluba pārstāvju tikšanās ar pilsētas skolas skolēniem, Daugavpils universitātē notiks Ata Klimoviča filmas 4. No rīta mežā pirmizrāde un iepazīšanās ar filmas varoņiem. Šīs pašas dienas vakarā uz ēkas fasādes muzejā 6, kur šobrīd atrodas pašvaldības policija, tiks atklāta piemiņas plāksne par godu Pirmā pasaules kara varonim, pulkvedim Frīdriham Briedim. Puse no viņa īsās 30 gadu dzīves bija saistīta ar Daugavpili. Bet lāčplēša dienā 11. Novembrī pilsētnieki tiek aicināti piedalīties tradicionālajā lāpu gājienā. Pulcēšanās pulksten 16.30 Brovina parkā pie Daugavpils universitātes jaunā korpusa, parādas ielā 1. Sīkāka informācija par pasākumu vietu un laiku ir pieejama pilsētas domes mājas lapā.